Gunta Ruicēna ir aizputnieku iemīļota māksliniece, kuras darbos, fotogrāfijas un gleznās allaši pārsteidz niansētās krāsu gammas, gaismas spēles, starojošs prieks un labestība. Mākslinieces dzimtā pilsēta ir Talsi, kur aizvadīta bērnība un skolas gadi. Viens no pirmām bērnības atmiņām ir, kad man varbūt bija 3 gadi, kad es sēdēju tādā pie mājas, bija pie pagrabiņa tāda akmentiņa, un es sēdēju un meklēju akmentiņus, ar kuriem var pazīmēt. Ir tāda krāsēna akmentiņa, uz koka skaidiņus es vilku. Šis akmentiņš ir oranžīgāks, šis ir sarkanīgāks, šis ir brūnāks. Tā kā jau tajā laikā man būtībā bija interese. Un tā kā es biju ļoti vientuļš bērns būtībā, jo tēvs bija prom Krievijā apcietinājumā, un mamma slimoja, un brālis nomir. Nu, tas tā. Un tad tā kā es tur ar divām vecām vecomāti un tanti, es tur augu, un tad varbūt arī tas, kad es tik daudz biju tikai ar sevi vien, ka man tur nebija cita bērna, varbūt arī tas rosināja to, jo es saurām dienām sēdēju vēlāk un zīmēju tur lēlēm kleitas un visu kaut ko. Un jūsu tālākais ceļš pēc skolas aizveda uz Rīgu? Jā. Nu, man bija ļoti labs pedagogs pamatskolā, viens no ievērojamākiem Latvijas akvarelistiem, Jākaps Spriņģis, kurš mums bija ļoti labs pulciņš. Starp citu, toreiz bija tikko televīzija ienākusi Latvijā, un mēs uzvarējām Latvijas mērogā, mūsu Talsos es mācījos, Spulciņš uzvarēja, mums bija abrauc uz Rīgas televīziju, un tad vecāka tēvs nebija, bet mamma gāja uz kaimiņiem, tur bija viens televizors skatīties, kā tad nu mēs izskatāmies. Tā kā mums bija, man ļoti paveicās ar skolotāju, un pēc tam man nebija nekādu šaubu par izvēli, man bija tik pilnīgi skaidrs, ka es gribu to. Tad es gāju, brauc uz Rīgu. Kaut es Rīgā bija tikai vienreiz savu braucot bijusi un neko tur nezināju, un es pēdējo gadu beidza 7 klases pamatskolā, tad tikai 14 gadu man bija, bet es drosmīgi devos prom. Konkurss bija uz nu tagadējo dizaina skolu, toreiz Rīgas lietišķās mākslas vidusskolu. Konkurss bija milzīgs, bija 35, nu uz 7 vietām šķiet bija. Pēc tam es vēl zīmēšanā nokļūdījos, bet nu, tā kā gleznošanā savukārt no visas grupas man bija labākais darbs, tad pieņēma izņēmumu ar to, ka zīmēšanā es biju tur kaut kādu kļūdiņu pielējusi un tomēr man uzņēma. Mākslas skolā Gunta pabeigusi interjera dizaina nodaļu, kur strādājuši izcili pedagogi, izcilas personības. Un man vienīgai no visa kursa bija akreditācija uz Mākslas akadēmiju, bet es savā jaunības naivumā, es domāju, ka es gribu nu, kādu mazliet atpūsties, kādu gadu gleznot, fotografēt un tikai tad atgriezties. Protams, tā bija ļoti liela kļūda. Bija, un tad man piedāvāja 3 darbvietas Rīgā, no tām es arī atteicos. Un tad es teicu, ne, es gribu kādā mazpilsētņā. Un tad man piedāvāja Valku, Valmieru un Aizputu. Nebija bijis Aizputē nekad mūžā nereiz. Bet es domāju, nu, pat cik man dzimtā pustāls, tomēr tas ir Kurzemē tuvāk un izšķīros par Aizputi. Jūs teicāt arī, ka jums ir bijis kāds jaunības sapnis? Nu jā, es biju, pat cik es fotomākslā man pasniedzējis bija Gunārs Binde, un viņš visnotaļ labi novērtēja, un kino vienmēr bijis ir man tāda aizraušanās. Man ļoti gribējās par kinooperātoru, bet tajā laikā tikai Maskavā bija viens vienīgs institūts kinematogrāfijas. Konkurss tur bija milzīgs, tur bija vajadzīgs kāda praktiska darbība jau, un es apzinājos, ka nav man reāli tur iekļūt. Jaunā māksliniece 20 gadus darbojusies Liepājas fotostudijā, strādājusi Aizputes 2 uzņēmumos par noformētāju, pamazām pievēršoties glezniecībai. Kā jau tajos laikos daudz bija arī pa tukšo jāstrādā, visi tās socialistiskās saistības un lielās rakstīšanas bija, bet bija arī daudz skaistu darbu, interjēru noformējumu un plakāti un svētku noformējumu, tādi jauki bija. Jā, tad lielos plakātus arī taisījāt tos visādus, vai Ļeņinam, Slava PSKP, nekur jau nebija, kur sprukt, jā.
Bet kurā brīdī tad jums ienāca tomēr tā glezniecība? Nu, faktiski tas bija 20 gadus pēc skolas beigšanas, kad es fotostudijā pārtraucu darboties, jo tas tehniskais process bija tik ārkārtīgi sarežģīts tajos laikos, kad ķimikālijas dabūt nevarēja, papīri bija slikti. Savā ziņā tas ir varbūt tās radošāks process nekā šodien strādājot, piemēram, ar digitālo aparātu, bet nu, tas diezgan arī bija grūti. Nu, tad es izlēmu pamēģināšu, kaut ar tik daudz gadu nebija. Nu, pēc 3-4 mēnešiem es sarīko pirmo personāla izstādi, tobrīd strādājot Rūpnes akurze. Tā kā tas tā kaut kā uzreiz nāca, protams. No sākuma bija vairāk tur puķītes bija un tāds, bet pamazām tā. Jo mana stiprā puse ir, varētu teikt, kolorīti izjūta, krāsu izjūta. Man ir žēl, bet diemžēl man nav tā kā citiem māksliniekiem, kas saka, viņi gleznojot, viņiem ir tā ir bauda, tas ir brīnišķīgi, tas ir pacēlums, man nav, man tā ir sevis pārvarēšana, katru reizi no jauna sevis pārvarēšana. Bet tad, kad tas ir izdarīts, tad, protams, ir prieks, ka tu esi ar sevi ticis galā, un ja tas vēl citiem sagādā prieku un kādas pozitīvas emocijas, jā, tas ir tā vērts. Kā jums viens darbs pat nokļuva līdz Japānai? Varbūt par to pastāstīt? Nu, tas jau ir stipri sen atpakaļ. Tas bija tad, kad bija Nagano bija olimpiskās spēles, un tad bija konkurss. Un tur es aizsūtīju divus darbus, un tā konkursa tēma bija tāda, laikam, ļoti atbilstoši nu, man darba būtībai. Bija nosaukums, bija maza bilde, liela harmonija. Tāds bija. Nu, un saņēmu franču valodā saņēmu nu, kaut kādu vēstuli, kur es, protams, no angliski kāds vēl zināt vāciski, bet franču valodā nu, izrādījās, ka tur no, nu, vēlāk man atsūtīja katalogu arī, ka no 4000 iesūtītiem darbiem bija apmēram mazākā puse bija izstādīta, tur kaut kāds 370 valstis bija un cik tur tiem ne valsts mazāk mākslinieki tik daudz. Un mana bilde iekļūst ar 40 apbalvotājiem. Trīs bija tās Grand Prix, un tad bija pārējās, bija, manējā bija 19. vietā. Tās bija krāsains reprodukcēts. Bet, nu, jā, protams, bija liels prieks par to. Viņa aicināja uz apbalvošanu, kur, protams, es neaizbraucu uz Japānu. Bet, nu, tas bija tāds, jo man ir tā, ka man ir brīžiem trūks pašpārliecinātības. Man ir māca tāda nedrošības sajūta, un tas ir tā kā tāds stimuls. Kurā laikā tad jūs nokļuvāt mākslas skolā un sākāt strādāt par pedagoģi? Nu, tas bija pateicoties mūsu mākslas skolas direktoram. Viņš atnāca pie manas mājās un apsēdās un teica, ka viņš ātrāk prom neies, kamēr es nepiekritīšu. Jo bija tāds stāvoklis, ka ļoti pietrūka pedagogu tajā brīdī. Un tā es padomāju, kaut tāds nu, nebija īsti mans mērķis. Tad bija, protams, jāmācās pedagoģijas kursos, bija jābrauc uz Rīgu. Un jāpapildinās tajās zināšanās, un tā jau tagad, nu jau ir ar nelielu pārtraukumu, man šķiet kā 12 gadi, varbūt, kad, nu, vai drusku vairāk, kā es strādāju mākslas skolā. Kā tad ir būt pedagogam? Nu, kā lai saka, tas ir gan skaisti, gan arī grūti. Grūti. Varbūt ne tādēļ, ka bērni reiziem neklausīgi dabīgi, ka bērni nāk dažādi, nevis ir vienādi talantīgi, bet iegūst visi. Tā kā tā visi iegūst, kaut vai iepazīstoties ar mākslu, protot viņu skatīties, pat ja paši varbūt nav tik spējīgi radīt. Bet man mazlietiņ varbūt tas ir grūti tas, ka man ir žēl, kad mazie bērni atnāk ar savu bērnišķīgo fantāziju. Viņa atnāk ar savu radošo skatījumu, ar savu pasauli.
Un tas ir tik skaisti, un tik krāšņi, un tik oriģināli, un tik savdabīgi. Bet kādā trešajā kursā mums ir viņiem jāsāk mācīt tomēr visas likumības. Mums ir jāsāk mācīt perspektīvas un tā tālāk visas pareizes zīmēšanas, gleznošanas manieras. Un tad sākās tā grūtība, ka man ir bail, ka viņi pazaudēs to savu, mācoties nu, darīt visu tik pareizi, bet to it kā nedarīt arī nevar. Tas jau tomēr skola beidzot ir jāmāk uzzīmēt priekšmets gan apaļš, gan kups un tā tālāk. Kā šobrīd ietekmējusi tā tehnoloģija pasaule, šos te bērnus attiecībā pret gleznošanu, viņi nav palikuši citu domāšanu uztveri? Jā, ir, tas ir jūtams, ka būtībā ar katru gadu ir, nu, tomēr ir, ka es atceros bērns, kas beidz 10-8 gadus atpakaļ, beidz skolu, bija tomēr bija, man šķiet drusku lielāka interese un arī spēcīgāk darbi bija kā šodien. Jo viņi ir aizņemti, jā, viņiem tās galviņas ir aizņemts ar to, kas ir vienkāršāk, kur tikai podziņas un šeit jau jāpūlās ir. Nu, pastāv tāds uzskats, kad pilnīgi jebkurš cilvēks 10 gadu laikā, protams, ja viņš cenšas, viņš var iemācīties uzzīmēt portretu, piemēram, nu vai visu ko, tā kā fotografijā viņš var iemācīties, bet tas, protams, nenozīmē, ka viņš būs mākslinieks. Tas darbs būs līdzīgs, tas darbs būs, bet viņā nebūs tās dzirksts iekšā, viņā nebūs tās dvēseles, viņš būs tāds, nu, nedzīvos vienvārds sakot. Bet iemācīties, protams, jā, cenšās tavā. Es jau bērniem daudzreiz uzdod jautājumu, kā viņi domā, vai 9 daļas talantu un 1 daļa darba ir vairāk vai otrādi 9 daļas. Nu, protams, kad iznāk, diemžēl, tā, ka tās 9 daļas darba tomēr ir vairāk, jo ko līdz, ja tas talants, ja nekā nedara. Ko jūs izjūtāt tad, kad tapa altārglezna baznīcē? Nu, altārglezna, nu, tas ir jau kaut kas īpašs. Tas darbs un gleznas atklāšana, tas šķiet ir viens no augstākajiem punktiem. Ne tikai manā tajā glezniecības dzīvē, bet vispār. Jo tas uzdevums bija tik ļoti grūts. Bija pagājuši jau 1,5 gadu, kopš mācītājs man uzrunāja. Bet, nu, es zināju, es pašā sākumā jau zināju, kāds būs kolorīts, es zināju, kā es gribētu tā debesbraukšanas tēma. Tā bija iepriekš arī nozaktā, jā, Jāne Rozentāla glezna bija debesbraukšana. Mācītājs arī to tēmu gribēja. Bet zinot, ka pat visi ģeniāli mākslinieki ir strādājuši ar modeļiem, Un man ir vienkārši tā, nu, vienkārši jāņem no galvas un jāzīmē. Man tas likās tik grūti, kad es nu, zīmēju skices, zīmēju, un es brīžiem sēžu un raudu un saku, Dievs, tu redzi, es nevaru, man neiznāk, man nepietiek profesionalitāte. Līdz vienreiz es uztaisu vienu skici un noliek pavisam nost un eju gulēt, un otrā dienā es paskatos, un ir. Un ir tas, ko es gribēju panākt, ko es gribēju pateikt. Es pasaulē esmu uzvarējis, es gribēju tādu to tēmu tajā altāra gleznā. Un tas ir. Man tiešām bija jāraud, jo es uzskatu, ka tā bija vistiešākā veidā svētā gara palīdzība, dieva palīdzība. Un to piedzīvot dzīvē, tas ir visskaistākais, ko cilvēks vispār, ticīgs cilvēks, kristietis, ko vispār var piedzīvot. Nu, šodien skatoties, es varbūt tur kādas neānas, kaut ko drusītiņu, varbūt būt ar mieru, bet nedaudz, pamatā tas ir tas ko es gribēju un ko ar Dievu palīdzību es paveicu. Kā dzīst māksliniece Gunta Ruicēna, tad tieši svētā gara klātbūtne ir tā, kas piešķir darbiem izcilību. Tā ir tā neredzamā, bet jaušamā noskaņa, kas jebkuru bildi padara neatkārtojumu ar savu dvēseli.
Kad darbdiena beigusies, tautas dziesmu ansamblim Voļņica sākas vairāku stundu mēģinājums, un tā vismaz trīs vakarus nedēļā. Kā dzīst paši dalībnieki, tas ir dzīvesveids, jo dziesmu spēks ārstē, iedvesmo un vieno. Viņiem pat ir sava hinna un karoks. Относим я, но все мы разные. У нас один синдром на всех. И все мы вольницей повязаны. Tas ir mūsu karogs, kuru mēs nesam katrā festivālā, vedam katru valsti, jā, parādām visiem, ka mēs esam no Latvijas, tie ir augšā uzrakstīti, ka Latvijas, mēs speciāli uzrakstījām latviešu valodu nosaukumu, jā, ka mēs esam tautas dziesmu ansamblis un Voļņica. Voļņica krieviski, nu, labāk pastāstīt krieviski, ko tas nozīmē. Voļnī ļudzi, svabodnī at vsakih dēl, dēlujuši sami što хотят, вне всяких общественных отношений. Вот такие мы есть. Бриви цилвеки. Бриви цилвеки. Я вне всяких отношений. Ansambļa mēģinājumu zāli grezno iegūtie diplomi, balvas un fotogalerija, kurā skatāmi nozīmīgākie mirkļi radošā kolektīva dzīvē. Šeit ir ļoti nozīmīgs festivāls Krievijā. Tautiešu festivāls ar Krieviju sirdi. Mēs tur bijām divas reizes, un katra reize mēs dabūjām laureāta diplomu. Ja? Pirmo reizi viņš bija Smolenska, un otra reize bija Maskava. Tālāk, mēs bijām Čehijā. Ja? Šeit ļoti interesants gadījums bija. Mēs dziedējām katoļu baznīca, ja? Un dziedējām vecās krievu tautas dziesmas. Un dziedējām vienu itāļu dziesmu, ona nazivēca Malitva Marija. Da? Un kad mēs sakām dziedāt to tautas dziesmu Malitva Marija, baznīca bija itālieši. Viņi kā sāk kliekt. Mēs domājam, kas notika, un sāk skaļi dziedāt kopā ar mums. Izrādās, ka tie itālieši bija no tās pilsētas, kur tā Malitva ir pilsētas himna. Lielākais apbalvojums ir tur tas čeks, ja? Ka mēs esam absolūti Eiropas čempioni folklora festivāla, ne, tas ir konkurss čempionāts Bulgārijai, ja? Ka mēs esam dabūjuši to galveno prīzi, ja? Un, protams, šis diploms, ka man piešķīra maestra akadēmik nosaukumu. Bulgāriem ir tā, ja kolektīvs piedalās liela startautiskā konkursa čempionāta, un kolektīvs uzvar un dabū pirmo vietu vai Grand Prix, ja? Pirmo vietu tad ir maestra, un ja Grand Prix, tad maestra akadēmika. Da? Man ir gan maestra jau, gan maestra akadēmika jau ir. Tie tādi goda nosaukumi? Jau. Tas ir goda nosaukumi, jā. Tad ir vēl arī zelta orfejs un zelta medaļa. Zelta medaļa un zeltais orfejs, jā. Bet vai tad ir vairs, kur augstāk tiekties, ja jau viss ir medaļas un diplomi dabūt? Mums ir uzaicinājums, viņi mums arī iedeva tādu diplomu, kur viņi aicina, tas bija Eiropas čempionāts konkurss, bet viņam ir vēl pasaules čempionāts konkurss. Tagad tur bija, šogad tur bija no Indijas, no Afrikas, nu, no visiem valstiem. Viņam ļoti bieži Bulgārijā visādi tādi pasākumi ir. Viņi baigi maleči par to. Viņi ļoti labi organizē visas tas festivāls, tāpēc, ka viņam daudz viesnīcas, daudz cilvēki, kuri atpušās, kuri skatās. Jūs saprotiet, ka ir 38 gradi vakarā laukumā, pilns laukums ar cilvēkiem, un vajag uzstāties ar programmu. Tas ir ļoti sarežģīti. Un bija festivāls, bija čempionāts, bija 7 dienas, ja Bulgārija tagad, un katra diena ir sava programma, ar savu kostīmu, ar nedrīkst atkārtot neko. Nu, vat šitā. Un cik daudz to kolektīvu bija? 72. Tādā konkurencē jūs dabūjat augstāko novērtējumu. Jā. Nu, tāpēc meitenes raudēja, tad, kad viņam parādīja to čeku, tad tikai asaras bija mirs. Зеленая, а мы горит калинами огонь.
Voļņica vienmēr izceļas ar saviem krāšaņiem skatuves tērpiem. Izrādās, to tapšanā piedalās viss kolektīvs, arī radošās idejas esot kopdarbs. Tas ir krievu kostīms, protams, viņš ir stilizēts, viņš ir no krievu lakatiem. Meitenes paši visu to apšuja ar visu kaut ko, zēni arī to paši darījuši. Pa tiem kostīm es jums varu pastāstīt tā kā anekdotu. Mēs... Mēs bijām ar vīru Odesa. Gāju es pa Dziribasovskuju ielu un apskatos loga bija nu, no lakatiem izteicīti zanaviesečki takin. Un man, aizkariņi. Un es kā paskatījos, man ir, es pati šuju, tāpēc man uzreiz, es saku skaitīt, cik katrai meitenei vajag tas lakats. Un izdomāju, ka vajag 120. 120, un man uzreiz bija tāda doma, ka vajag dažādas krāsas. Un cik meitenes tas krāsas vajag, tas nav tik vienkārši visu to nopirkt. Tieši tā, kur var nopirkt tik daudz uzreiz? Odesa visu kaut ko var. Un es pasūtīju savai masicei, un viņa man nopirka 120 lakatas dažādas krāsas, un katrai meitenei ir sava krāsa. Redzēt, ja? Visi viņi dažādi. Čigānu kostīma, ja, ir 35 metri. Uz vienu? Jā, uz vienu kostīmu. Kur tik daudz audumu vispār var dabūt? Nu, var. Un... Odesā viss tiek meklēts. Nē, kur... Tas ir meklēts, cik viņš svēr. Man roka krīt. Redzi? Cik... Kur tas lērums tur aiziet viņai tur tajā? A vapšie, eta cigānska andaluska placija. Kā jūs braucat uz tiem koncertiem, jā? Uz koncertiem ar lielu autobusu, pilns bagažnieks ar kostīmiem, ar instrumenti, ar visu kaut ko. Un ja braucam uz festivālu, tad mums obligāti vajag autobusu nemazāk pa 40 vietas. Tāpēc, ka ļoti daudz visādas mantas, nu, padomājiet, ka ja mēs brauksim uz festivālu, mums tagad vajadzēja 7 reizes pardzirties, ja? Tad visi kostīmi bija līdzi, ja? Tad ir dažādām 7 programmām, tie kostīmi te ir apmēram. Nu, jā. Katrai programmai savas kostīmes. Viņi tur ļoti vērtēja, ja? Tāpēc, ka viņam tur vajag gan programmu, gan tautas dziesmas, gan izskats, lai būtu, nu, viss kaut ko. Bet tie apavi nav jums arī, tie kurpes darinātas? Arī katram kostīmam ir sava. Zābaciņi ir, katram kurpes ir. Kur tos darina, kas tos vēl tagad meistaro? Nu, mēs viss pirka, nē, mēs pirkt sveikalos visu. Bet tas ir ļoti liels darbs, visu to iedaris saliekt kopā. Tautas dziesma ansamblim šogad aprīt 23 gadi. Tajā dzied spēlē un dejo 15 dalībnieku. No pašas pirmās dienas Voļņica par savu sauc Natāša jeb Nata, māsas Tatjāna un Valentīna, kā arī Jevgēņis, kurš nenožēlo ne mirkli, ka savu brīvo laiku pavada nevis makšķerējot, bet gan mēģinājumus un koncertos. Visi kā viens atzīst, ka dalība ansamblī ir spēku un enerģijas savots, ko dod dziesmas. Ja līdz šim šķīta, ka Voļņicā dzied un spēlē tikai profesionāli mūziķi, tad izrādās, ka te ir gan ārsti, ekonomisti, grāmatveži, arhitekti, iestāžu vadītāji, kam dziesma to kopš bērnības. Profesionāli mūziķi esot tikai 3. Viens no tiem – Vladimirs, kurš Voļņicā vien pāris mēnešus. Es ļoti priecīgs. Aizņemts laiku un tomēr paspēlēt bišķi. Atcerieties tava jaunību. Es varu piebilst, ka Lodži negrib teikt, ka pēc pirmā mēģinājuma sieva pateic, tev pilnīgi citas acis, tev acis mirds. Viņas dzīves un ar tādu lielu interesi, to viņš negribēja droši vien pateikt. Visa tā dzīve, nu, viņa ir bagāta.
kā latviski nasišanai. Jā, bagāta. Jā, tāda bagāta un dažāda krašaiņa. Krāsaina. Jā. Tad... Man ļoti patika tautas muzika, ļoti patika, jā. Un man daudz palīgi, man palīgi, tagad ir ļoti daudz draugi. Mums ir viena ģimene, viņi man sauc pa mamašku. Man vēl ir tagad 15 bērni klāt pie diviem savējiem, bet klāt, kaut vai viņi visi tāda pašā vecumā apmēram kā es, jā. Ansambļa repertuārā ir dažādu tautu dziesmas, gan krievu, ukraiņu, baltkrievu, gan čigānu, ebreju, spāņu, gan arī vācu un latviešu. Pērn kopā ar džeza kvintetu dziedāts arī twists un rock'n'rolls. Šogad lielākais pasākums, kam gatavojas Voļņica dziesmu un deju svētki Rīgā, kā arī dzimšanas dienas koncerts Liepājā. Ir iecer mums braukt uz to pasaules čempionātu, jā, bet nu, pagaidam, pie tā vajag ļoti nopietni strādāt, lai tur aizbraukt. Negribas braukt tāpat, vajag aizbraukt, lai dabūtu rezultātus. Un, lai dabūtu rezultāts, vajag, lai būtu jaunais atkal kostīms, jaunas programmas un tā tālāk. Tas nav tik vienkārši. Mums uz koncertiem ļoti daudz latviešu nāk, un pat uz atputas vakariem latviešu arī ir. Ir tādi, ļoti daudz nāk mani vecāki, nu maniem audzēkņiem vecāki, jā, viņi pazīst to, viņam arī patīk, patīk kostīm, patīk tā zelta enerģija no meitenēm. Mēs bijām Tallinā festivālā, un tur ir ļoti slavens režisors Tallinā no Maskavas, profesors Igris Skļar. Viņš vēt visu to lielu pasakumu Tallinā, tur 10 000 zāle sēž cilvēki, ja, tad, kad ir tas festivāls. Un viņš milzīgi to festivālu vēt, tas Skļar. Un tad, kad viņi dziedēja, viņš man pateica, tavām meitenēm ir zelta enerģija. Un viņš nav pirmais. Tagad Bulgārija, kad viņi uztējas Primorska pilsēta vakara, ja, pēc... meitenes nu, un puišeļu uzstāšanas pie manim atnāca žūrijas priekšsēdētājs, ja? Un pateica arī, tavam meitenem ir zelta enerģija. Tas ir otrais cilvēks, kurš man to teica. Un es pati varu pateikt, viņam ļoti daudz enerģijas. Par savu nacionālo piederību, daudzveidīgu un krāsainu aizvadīta Kurzemes reģiona mazākumtautību kolektīvu skate Liepājā.
par iespējām šovasar piedalīties dziesmu un deju svētku programmā Rīgā, spēkiem mērojas 20 kolektīvi, tostarp arī individuāli izpildītāji no Ventspils, Tārgales un Liepājas. Cits aiz cita, visā krāšņumā un sevien raksturīgajā manierē, žūrijas priekšā uzstājas 8 dažādu tautību kolektīvi. Katram jānodzied 3 dziesmas savā dzimtajā, bet viena latviešu valodā. Kā atzīst poļu senioru dziesmu ansambļa vadītāja Ivana Šakala, tad viņiem tuvāka un sirdī mīļāka patriotiskā programma gan poļu, gan latviešu valodā. Latvijā. Kāpēc tieši šī dziesma? Man viņš šausmīgi tā liekas atļot. Mums vispār tā programma sanāca diezgan patriotiska. Arī tās poļdziesmas bija tādas patriotiskas faktiski. Nu, mums tā patika tā Latvija. Jā. Protams, ka mums ir arī cits latviešu dziesmas. Bet kaut kā mēs... Nezinu, varbūt likās, ka šī mums tā drošāk. Poļi ir patrioti savas zemes. Vispār poļi ir savas zemes un tikpat milzīgi patrioti Latvijai. Es pat gribētu apgalvot, ka poļi ir vislojālākie Latvijas iedzīvotāji. Jo pat latvieši nav tik patriotiski un tik atbalstoši kā poļi. Tikpat patriotiski noskaņotas ir arī Liepājas lietuviešu kultūras biedrības Rūta Vecoļaužu ansambļa dalībnieces. Ko dod šī darbošanās kolektīvā, dziedāšana? Tā tomēr laikam ļauj vairāk vai mazāk atdzīvināt to valodu. Nu, tas jau tā, bet mēs ļoti mīlam savu dziesmu, savu lietu, un mēs vienmēr pa lietu dziedam visu dziesmu. Tā mēs saglabājam visu. Kā jums ir? Nu, man tāpat, es jau 24 gadi eju savā biedrībā. Rūtā mums tas nosaukums, Rūta. Nu, man patīk. Kas šodien jūsu repertoārā ir? Es saprotu, ir jādzied lietuviešu dziesmas un vienu latviešu. Kas jā, jums ir repertoārā? Jā, trīs dziesmas lietuviski, vienu latviski. Un kas būs latviešu dziesma, ko dziedāsiet? Skaista tēvu zeme. To jau jūs varat teikt arī par savu zemi, droši vien? Jā, jo te mēs dzīvojam, te tā ir jūra un te mēs visi mīlam tā kā savu lietu. Pavisam nesen divus gadus darbojas Liepājas Vācu kultūras centra vokālais ansamblis, kurš ar koncertiem uzstājies dažādos pasākumos Liepājā. Tad jau droši vien iznāca arī atkārtot to vācu valodu. Jā, man izelpst un terišķi ir, un mācos tos tekstu izrunas, jā, tas jau muzikanta darbs ir. Ieklausīties ich bin un du bist und so weiter.
Kā tad šodien izdevās konkursā žūrijas priekšā jums nodziedāt? Es domāju, ka mēs dziedājām tā, kā mēs varējām. Mēs, nu, var, nu, zinām, mandrāži jau, bez tās jau nav, bet es uzskatu, ka mēs noturējamies tā, kā mēs varējam. Un tas ir pats galvenais, un tas dod vislielāko gandarījumu. Vācijā mēs pagaidām ar tādā uzdevumā, kā dziedāt vācu dziesmas, vēl neesam bijuši. Varbūt būsim. Viss vēl priekšā, vai ne? Viss priekšā. Savukārt, krievu folkloras kopa Jarilo darbojas jau 9. Gadu piedaloties koncertos lielajos festivālos Latvijā, Lietuvā un Krievijā. Mums šodien ir krievu tautadziesma, tāda kompozīcija no sens laiks, tas ir, ja, ka mēs ejam uz laukiem un pēc tam, tā kā mēs pēc darbam tā dansojam un dziedējam, un tās paša pēdējā būs latviešu tautadziesma, bieda mana liela bieda. Jā. Kāpēc tieši tāda latviešu tautadziesma? Nu, tāpēc, ka man vismīļākā tāda bērnītās skolā mācas, un tad uz viņam radinieki, tas omita arī. Tas pats dziedējām, jā. Nu, tāda mums šodien kompozīcija tarp par bēdu, jā. Nē, esat uztraukušies, ja bija uztraukušies? Nē, nebija. Beidzot, mēs ieraudzījām to īsto deksmi par savu nacionalitāti. Tas, kas mums ir svarīgi, ko mēs gribam izcelt dziesmu svētku laikā tieši Vērmans dienā, lai nav tik daudz mūsdienīguma un netīrības, bet tomēr, ka katra nacionalitāte, nacionālā tauta par sevi ļoti deg, un to es nu pat ieraudzīju. Ar savu temperamentīgo, atraktīvu un humoru pilno priekšasumu iepriecina vienīgais ebreju tautības ansamblis no Ventspils, kurš nejauši ticis pie nosaukuma Tatjanas dienā. Principā mēs tā nesaucamies kadreiz, ja? Mums bija divi nosaukumi, kad mēs dziedējam bardu dziesmas, mēs bija Ventspils bardu dziesmu grupa, kad mēs dziedējam ebreju dziesmas, mēs bija Hevreha Homim kolektīvs. Bet mums ir pietiekami pazīstams ne tikai Latvijā festivāls Tatjanas diena un bardu sajēts, ja? Un mēs jau paši pamanījām, ka visur mūs sauc par Tatjanas dienu, jo mēs esam tā festivāla organizatori. Un vienu reizi mēs vienkārši atbraucam ar koncertu uz Pleskavu un ieraudzējām ir afiša Tatjanas diena. O, interesanti. Paskatījumies, tas ir mūsu afiša, vienkārši mūs tā sauc. Nu, ja jau sauc, to mēs arī izmantojam. Ceļu no Ventspils mērojuši vairāki kolektīvi un individuālie izpildītāji, taču visu tālāk no Tārgales ieradusies Līvu folkloras kopa Kandla, kurai nesen nosvināta 40 gadu jubileja. Pirms daudziem gadiem mūsu piekrastē tik daudzās mājās skanēja Līvu valoda, diemžēl tagad tā vairs nav. Un mēs cenšamies saglabāt tas vērtības un nodot citiem, lai arī nākamā paudze to atcerētos. Tad tas nozīmē, ko, ka jūs arī varbūt ikdienā runājat Līvu valodā? Nu, ikdienā noteikti nē, bet savā starpā kādreiz sveicam un cenšamies atcerēties to valodu. Tā kā es esmu igauņu tautības pārstāve, tad tā ir manā radu tautas valoda. Un sakar ar to, ka arī melodijas un, teiksim, pat himnas melodijā somiem, igauniem un līviem ir viens, tad tas man ir gandrīz tas pats, ka es būtu savās mājās. Un es atkal uzskatu, ka katram cilvēkam ir jāmīl tā vieta, kur viņš dzīvo vai strādā, un ļoti svarīgi ir atcerēties, kas ir dzīvojuši pirms mums, un tās vērtības arī turēt godā un cieņā. Man kadreiz vecam tēvam māsica ar brāli dziedāja šajā ansamblī, un nemaz to nezināja, sākot dziedāt, un beigās tikai atrisinājās tāds, ka mēs esam Kandlā visi dziedājuši. Kuro gadu jūs dziedat šeit? Nu, es pavisam nesen, kāds 3 gadus tikai.
Kā tad ir dziedāt šādā ansamblī? Nu, es jau vairāk jūtos kā lībiešu draugs, jo tā valoda man nav zinām. Es ikdienā nemāku runāt. Caur tām dziesmām droši vien. Vairāk spēlē instruments, cītaru un flautu. Spilti žilbinoši, kā vienmēr ir slāvu tautas dziesma ansambļa Voļņica priekšnesums. Augsti panākumi gūti dažādos ārvalstu festivālos. Arī šovasar diez vai dziesmu un deju svēti būs iedomājumi bez šiem ekspresīvajiem priekšnesumiem. Bagāta tā Latvija daudzveidīga. Ļoti, es esmu patīkam pārsteigts un tiešām paldies visām institūcijām, kuras to izdarīja, ka beidzot pirmo reizi Latvijā oficiāli tiešām tas notiek. Jo savādāk latvieši cīnās savās skatēs, kā olimpiskās spēlēs, kurš tad tiks. Šeit jau tas primārais uzdevums ir apjaust, kas ar mums notiek, kas mums apkārt dzīvo, kas ir tie mūsu brāļi tikai citā kultūrā. Mēs gribam uztaisīt koncertu, tai doma laukumā, kas ir kā sadraudzība ar latviešiem. Jo bieži vien mazākuma tautība skaļa runā par to, kas viņus uztrauc, kas viņiem rūp, un citreiz ir tā, ka viņiem uzjautājot, ko viņi zina par mums latviešiem, tad ir liels klusums. Un tad mēs gribam uztaisīt tādu sadraudzību, ka mēs varam degt katrs par savu, bet tomēr mēs varam būt arī kopā zem vienas saules, tomēr esam vienā geogrāfiskā plāksnē. Tāpēc šodien viņiem arī viena dziesma jādzied latviešu valodā? Tieši tā. Nu, kā nu kurš? Protams, arī dažreiz ir interesantāk dzirdēt latviešu autoru darbu viņu valodā, jo tad es savās domās varu dziedāt latviski līdzi, un sākumā pat man ir interesanti un minēt, kas tad tā ir pa dziesmu. Un, piemēram, Daugavpilī bija tā, ka latviešu nacionālo kaut kādu izpildījumu, skaņdarbu izpilda vēl desmit reizes spēcīgāk, enerģiskāk, un latviešu patiesībā nu, viņiem varētu mācīties, par ko tad ir šis mākslas darbs, ko viņi izpilda. Acīm redzot, viņi ir smalki izanalizējuši. Jā, acīm redzot, nezinot nu, to pamatu valodu, viņi sāk analizēt un iedziļināties. Ja latvieši jau zina to valodu, viņi laiž pāri brīžam. Jā, ne jau visi, protams, bet nu, pārsvarā. Mums ir jāizpild Vērmanas dienā, tas ir 3. jūlijā, 10 stundas. Un, ja pamatā, protams, ir orķestri, kori un dejotāji, tad mēs meklējam arī amatniekus un individuālos mākslinieks. Tā kā jebkurā brīdī, ja arī tagad kāds skatās, var pieteikties un meklēt cilvēks, kas par to atbild, jo mums gribas arī taisīt tādu amatnieku darbnīcu, kur ir meistarklases valodu mācības un tā tālāk. Un arī, protams, spēles intelektuālās bērnu, lai mums ir atsevišķi ģimenes laukums, ka mēs varam jau sadraudzību taisīt kopā jau no mazotnes. Atliek vien novēlēt gan kolektīviem, gan individuālajiem izpildītājiem uz redzēšanos dziesmu un deju svētkos šovasar Rīgā.